Daudzi no mums skatījās filmu Cilvēka bērns, bet ko mēs zinām par romāna autoru? Pazīstams latviešu rakstnieks un dzejnieks no Latgales, Jānis Klīdzējs, dzimis 1914. Gadā Viļānu pagastā. 9 gadu vecumā Jānis uzsāka skolas gaitas Sakstagalā pamatskolā. Pabeidzis 6-gadīgo pamatskolu, Jānis Klīdzējs sāk mācīties Rezeknes valsts komercskolā. Žurnālā Saulēite 1931. Gadā iznāk Jāņa Klīdzēja pirmā publikācija – Dzejolis vēsture. 1940. Gadā rakstnieks salauzās ar Emīliju Svīlāni. 1942. Gadā tiek izdota viņa pirmā grāmata – romāns Jaunieši. Jānis Klīdzējs strādā par dienas laikraksta Daugavas vēstnesis redaktoru. Sakarā ar Latvijas okupāciju Jānis un Emīlija Klīdzēji dodas uz Vāciju, tad uz Ameriku. 1953. Gadā Klīdzēji pārceras uz pastāvīgu dzīvi Kalifornijā. Literatūrā Jānis Klīdzējs ienāca 30. Gadu vidu, kad Latgales presus izdevumos parādījās viņa dzējoļi, tēlojumi, stāsti un publicistiskie raksti. Viņš rakstīja gan latviešu, gan latgaļu valodā. Kopā sarakstītie 8 romāni. Pazīstamākie no tiem ir Jaunieši. Par šo darbu viņš saņēma Kultūras fonda balvu. Sniegi, Cilvēka bērns, pēc šī romāna motīviem Jānis Streičs ir uzņēmis filmu. Dzīvīte, dzīvīte, šūpojos tevi un pēdējais no romāniem dāvātas dvēseles. Stāstu, romānu un dzējoļu galvenais varonis vienmēr bija jauns cilvēks, kas pats veido savu dzīvi. Stāstos tika iesaistītas atmiņas par dzimto Latgali. Savos darbos autors arī ļoti prasmīgi māk pasmaidīt par grūto un sarežģīto. Romāns Cilvēka bērns ir tēlojums par dzīvi Latgales lauku sētā, kas lielā mērā apraksta paša Jāņa Klīdzēja bērnības gaitas. Galvenais varonis, dzīvespriecīgais un zinātkārais boņus ieved mūs savā Latgales sētā, rādot latgaļu zemnieku gudru dzīves ziņu, darbīgo ikdienu un mazas sirds auklēto pirmo mīlestību. Valoda ir tauta, valoda ir dzēja, valoda ir vēsture, valoda ir zinātne, valoda ir cilvēks.